ejam tālāk. Noteikumi par pašvaldībās atbalstu sporta veicināšanā Vielandes novadā. Neviens nekad runā? Kukīts, lūdzu. Mēnešu garumā tika izveidots šīs te dokuments, kurā mēs apzinājāmies reālu situāciju, kad viņš ir ļoti nepieciešams, lai katram būtu reāli skaidrs, uz kādiem noteikumiem un uz ko katrs sportists vai sporta komanda lielvārds novadā var pretendēt. Un jūs tagad deputāti, ko redzat gatavo materiālu ar visiem pielikumiem, ar visām anketām, kāda ir šī kārtība. Ja? Un vēl es varu iebilst, ka šī te kārtība ir attiecās pirmām kārtām uz tām komandām un uz tiem sportistiem, kurus mēs reāli varbūt neesam pat vēl apzinājuši Lielvārdes novadām, kuri ir izvietojušies varbūt no jaunuma pēdējā laikā un kuri tomēr arī varētu pretendēt uz pašvaldības finansējumu. Tā kā tālāk jautājieties jūs. Jā, es gribu teikt, šis nolikums atbildos ar izvērtēt apmēru, kādu piešķirumu pastāvīgi tika iesniegt iesniegumu par atbalstu uz dažādās sporta sacensībās un individuālu sportistu atbalstīšanu. Tad šeit ir noteikti, kā mēs varēsim izvērtēt, cik piešķirt un kam piešķirt, cik kritēriju droši un arī plānošanas budžetam nākamam gadam. Tā kā ir domāts, ka laicīgi vajag iesniegt visus šos te lūgumus un var naudiņu arī laicīgi saplānot. Es gribu cīrdos, ka šis jautājums tika skatīts sporta komitejā, un tāds arī bija šis nolikums, bet pēc finanšu komitejas radās viens papildus punkts. Jūs redzat arī savos nolikumus, vai 19. ir iebrāsots, viņš pat ir bez numerācijas, kas ir saistīts ar turpmākajiem jautājumiem. Tā ir nomā, un tas ir vienkārši nācis papildus, kas nebija šajā sporta komitejā skatīts, bet radās pēc finanšu komitejas. Jā, par šo 19. Punktu es pilnībā atbalstu, ka tik tiešām vajadzētu piemērot, ja mēs finanšu komitejā sapratām šo problēmu, bet es tomēr tad nepiekrītu, ka viņiem obligāti jāpiedalās startnovada mērogas sacensībās. Es vairāk piekrītu par to, ka šīs te, par to, ko mēs runājām, ka ja viņas, šīs te komandas ir reģistrētas šī te pašvaldībā, ka viņas tad var izmantot šos te daudu. Es arī tev komentēšu jautājums. Ir nav jēgas iepriekšējā, tā jums šķiet, ka finanšu komitejā deputāls Balodis arī teica, ka te jau var sareģistrēt komandas, cik nebīšu to ātri izdarīšot. Un tātad šeit ir tas, tieši tā motivācija, ka jāpiedalās ir sacensības. Tāda ir jēga. Jā, tieši tādas ir mērķis, lai nebūtu mums tur vienkārši kaut kādas reģistrēšanās mūsu reģistrā no citām, varbūt pilsētām, no, lai saņemtu tikai atlaides. Šis šāds ierobežojums vajadzīgs, lai piedalītos ir vajadzīgs. Ne, nu, tad mēs paliekam, ka deju kolektīvi visi pārējie, ka tie, kas ir reģistrējušies, viņi izmanto bez maksas. Bet sportisti, principā, ja viņi ir... Arī, ja viņi piedalās sacensības, arī šeit jau... Bet startnovada. Piemēram, ir komanda, kur piedalās te patām vietējā čempionātā, tātad viņi nevar trenēties ar atlaidēm. Bet mums jau tieši tas pats kultūrā, mums nav visi kolektīvi, kuriem ir bez maksas, mums ir arī kolektīvi, kas nepakļaujas Dziesmu svētku likumam, un kuri ir nomāt šīs tādas un samlomas maksa. Piemēram, dāmu deju studija Harmonija un divu vēderdejotāju un tā tālāk un tā tālāk. Arī nav visi tikai tie, kas arī piedalās pēc tam pret Dziesmu svētku likumu skatēs, piedalās koncertos, piedalās Dziesmu svētku. Man šķiet, ka šobrīd ir atrasts ļoti tāds optimāls līdzsvars starp visiem šiem jautājumiem, ko jaunies uzliek gan kultūru, gan sportu, tā kā man šķiet, ka šis ir ļoti normāls formulējums. Formulējums ir, bet vienkārši mēs pie tās problēmas par jumprovas sportu zālu un tā tālāk. Kā vārts veidojās problēmas atkal un nākotnē darba gaitā, tad jebkuras lietas var grozīt, un ja darba gaitā veidojās problēmas, mēs jau apzinām, nomainām un sakārtojam. Nu šobrīd šis, manuprāt, kā mēs jau runājam arī finanšu komitēti, visus gadījumus nav iespējams palicēt. Nu paskatīsimies, kur liekas ārā problēmas, tad arī labosim. Labi. Vēl. Tieši tā, ka visu gadījums nav iespējams paredzēt, pašreizējais formulējums nav sevišķi veiksmīgs, varbūt, ko vajadzētu pie viņa piestrādāt. Te ir rakstīts komandas, kuras piedalās startnovada mērogu sacensībās, bet es piedalos valsts mērogu sacensībās. Nā, šīs te pasīkos, ja tur jau... Nu, bet tur man nepienākās? Pienākās, kur tā
Nu, tāpēc es teicu, ka formulējums nav. Kurā punktā? Kurā punktā? Kurš bija šis, kurš ir 19? Latvijas mērķi, tur pat 18.2 ir finansējuma apjoms un tā tālāk. Nē, nu tas ir finansējums. Nu, nē, šeit iet runā par telpu nomu. Un cik es saprotu? Nē, nu vienkārši punkts ļoti pareizs, ļoti vajadzīgs, es piekrītu, un jābūt ir kaut kādam kritērijam, es arī atbalstu, ja nevar vienkārši visiem, un kas vēlās, tikai vēlās, ja? Ir jāpiedalās kaut kur, un jābūt kaut kādiem rezultātiem, tikai jāpārdomā formulējums, bet būtībā... Labi, bet priekšu, mums ir kaut kāds kāda veidā, jo teiksim, ko tur tā ir, ko ierakstīt? Valsts ir mērogi ietilt. Valsts? Nu, reku, taču ir. Vai tā ir sacensībās ārpus nodrūkas? Nu, tas ir tālāk Latvijas mērogu starptautiskās sacensībās. Sacensībās ārpus nodrūkas. Es jau varam šeit šo vienu vārdu, es domāju, ka tur nekāda problēma nav pašvaldības sporta komandām, kurās piedalās, un pirmā ierakstīsim valsts mēroga, tad tā būs starptautu un tā tālāk. Starptautiskās valsts mēroga un starptautu. Varam mēs papildināt, nekādu problēmu, tur nav vienīgais saprot. Nav, judisti. Nav jautājumu, jā, varam papildināt. Var, viss, judisti, es saku, ka var. Jā, izstāst priekšlikums, tad ierakstam arī šos vārdus iekšā. Labi, vēl jautājumi. Nav jautājumu. Es labojumu. Precīzi, un kā valsts un starptautiskos. Starptautiskos valsts un starptautiskos. Nu, var sakot, noformulēt, ka lai būtu iekšā visu līmeņu. Paskatīsimies visu līmeņu, lai būtu iekšā šis te. Uz starptautiskā bez valsts līmeņa netiks. Tā kā jā, es domāju, ka pietiek valsts un starptautiskos. Jā, valsts un starptautiskos. Jā, tieši tā. Labi. Ir sapratuši apmēram, un juristu noformulēt, bet būtībai saprast, labi, vēl jautājumi, nav vairāk par nolikumu jautājumu, varam balsot? 17.5 punktiņš liekas viens iesities, jā, es dzešu. No, punktiņš, jā, punktiņš, jūs sēdzi burtai liekas, to varētu, jā. Labi, pēc būtības jautājumu nav? Nav, varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu mūsu balsot? Kas ir par? Tā, paldies, pretī, atkuras, nav.